Balsošanas gaitai panorāmas žurnālisti sekos visas dienas garumā. Mana kolēģe Karīna Rubene rīta pusē bija Līgatnē, un mums ir iespēja uzzināt, kā tautas nobalsošana par desmitās saimas atlaišanu noritēja tur. Jau 7:00 no rīta, tāpat kā visā Latvijā, arī Līgatnes novada kultūras namā vēlēšanu iecirknes vēras savas durvis. Šī ir vieta, kura ir vistuvāk, kā vēlēšanu iecirknes jaunievēlētā prezidenta Andra Bērziņa lauku mājām Amatas novadā, tāpēc tieši šeit viņš ir izvēlējies atnākt un ievilkt savu par vai pret balsojumā par desmitās saimas atlaišanu. Labrīt, Bērziņa! Vai jūs varētu atklāt, kā jūs balsojāt tautas? Es varu aicināt tikai visus piedalīties. Es balsoju pēc savas sapratas un tā arī lūdzu darīt visu to. Jūs arī pirms tam esat aicinājis aktīvi cilvēkus piedalīties. Teorētiski ir vajadzīgs tikai vairākums. Vai jūs prāt būs kaut kāda simboliska nozīme tam, cik tad cilvēku atnāk šodien uz referendumu? Es domāju, ka ļoti svarīgi būtu, kad izteiktos pēc iespējas vairāk, jo pagājušās saimas vēlēšanās tomēr No apmēram 970 tūkstoši ir piedalījušies, tad būtu loģiski arī, ja šeit būtu pēc iespējas lielāks vairums, un tas būtu labāk rādīt tos vēlmes un virzienu, kādā veidā ir, uz kur pusi jāiet. Kad jūs vēl bijāt tikai prezidenta amata kandidāts, jūs teicāt, ka Zatlerkunga vietā jūs nebūtu atlaidis 10. Saimu, vai jūs arī tagad domājat, ka šī saima nebija pelnījusi, kur tu atlaidis? Es savu izvēli esmu izdarījis, un arī tautas izvēle tagad parādīs vislabāk. Paldies, es domāju, ka lai veicās jums arī, jūs arī nobalsojat, neaizmirstiet, jā.